55. psalms, dziedātāja vadonim uz citarām. Dāvida mācības dziesma, sadzirdi, ak Dievs, manu lūgšanu, un neesi nedzirdīgs pret manas sirds nopūtām. Ievēro mani un uzklausi mani, es maldos apkārt savā nemierā, es nemitīgi smagi nopūšos, tāpēc, ka ienaidnieki trokšņo un bezdievīgie plosās, jo viņi izgāž ļaunumu uz mani un apkaro mani savās dusmās. Mana sirds sažņaudzas manās krūtīs, un nāves bailes man ir sagrābušas. Baiļu trīsas un drebuļi mani pārņēmuši, un šaušalas mani stinzinājušas. Es izsaucos, kaut man būtu spārni kā balodim. Es aizlaistos un nomestos, kur man būtu miers. Redzi, es gribētu aizlaisties tālu un apmesties tuksnesī. Es steigtos un meklētu paglābties no bargās vētras un aukas. Iznīcini, kungs, viņu nodomus, sajauc viņu valodu, jo es redzēju varas darbus un nesaskaņas pilsētā. Dienu un nakti tādas lietas noris arī uz tās mūriem, un netaisnība un varas darbi notiek, tāpat tās vidū. Negantība ir tās iekšienē, pārestība un viltus neizzūd tās tirgos. Taču tas nav ienaidnieks, kas mani nievā, to es varētu panest. Tas nav mans nīdētājs, kas saslejas pret mani, no viņa es paslēptos. Nē, bet tas esi tu, cilvēks man līdzīgs, mans draugs un uzticīgais biedrs, ar kuru mīļi satikāmies un kopā gājām Dieva namā. Lai nāve viņus aizrauj, ka viņi dzīvi nobrauc ellē, jo ļaunums mīt viņu namos, viņu sirdīs, bet es piesaukšu Dievu, un tas kungs mani izglābs. Vakaros, rītos un dienvidū es nopūtīšos un žēlošos, un viņš uzklausīs manu balsi, viņš atsvabinās manu dvēseli no tiem, kas lielā pulkā ir ap mani, un dos man mieru, ka neviens man nespēja tuvoties. Dievs klausīs mani un pazemos viņus, mūžīgais valdnieks, kas no mūžiem sēž savā goda krēslā, taču viņi neatgriežas un nebīstas Dieva. Viņi izstiep roku pret saviem draugiem un ļauž savu derību. Glumāka par sviestu ir viņa mutes valoda, bet sirdī ir karš. Viņu vārdi ir maigāki par eļu, bet patiesībā tie ir kaili zobeni. Met savu nestu uz to kungu, viņš tevi uzturēs taisnu, viņš neļaus nemūžam taisnajam šaubīties, bet tu, ak Dievs, iegrūdīsi viņus dziļākā iznīcības bedrē, asinskārīgie un viltīgie vīri nedzīvos ne pusmūžu, bet es paļaujos uz tevi. 56. psalms, dziedātāja vadonim pēc meldijas mēmais balodis svešumā, Dāvida mikstam, kad filistieši viņa gātā apcietināja. Apžēlojies par mani, ak Dievs, jo cilvēki grib mani iznīcināt. Pretinieks man uzmācas ikdienas, mani ienaidnieki nemitīgi mani vajā, jo daudz ir to, kas paceļas pret mani savā lepnībā. Izbaiļu brīžos es paļaujos uz tevi, uz Dievu, kura vārdu es slavēju, uz Dievu es paļaujos un nebīstos nenieka, jo ko gan cilvēki man var darīt? Ikdienas viņi sagroza manus vārdus un pieķeras tiem, visi viņu nodomi pret mani ir uz ļaunu. Viņi sapulcējas uzglūd man, vēro manus soļus, kā tādi, kas tīko pēc manas dzīvības, vai tie ar tādu netaisnību, lai paliktu sveikā? Atmaksā viņiem ar ļaunu, triec zemē, ak Dievs, dusmās, neliešus. Manas žēlabas un nebaltās dienas tu esi saskaitījis, manas asaras savācis savā traukā. Jā, patiesi, vai tās nav atzīmētas tavā grāmatā?
bet reiz atkāpsies mani ienaidnieki. Tai dienā, kad es piesaukšu Dievu, to es zinu, ka Dievs ir ar mani. Uz Dievu, kura vārdu es slavēju, uz to kungu, kura vārdu es daudzinu. Uz Dievu es paļaujos un nebīstos. Ko cilvēki man var darīt? Tev, Dievs, es esmu parādā, ko esmu solījis. Tev es nesīšu pateicības upurus, jo tu manu dvēseli esi izglābis no nāves, manas kājas no slīdēšanas, lai staigātu Dieva priekšā dzīvības gaismā. 57. psalms. Dziedātāja vadonim pēc mēldijas nepazudini, Dāvida mikstam, kad viņš bēga no Saula alā. Apžēlojies par mani, ak Dievs, apžēlojies par mani, jo pie tevis meklēja patvērumu mana dvēsele, un tavu spārnu ēnā es paglābjos, kamēr nelaime būs garām. Es piesaucu Dievu, visu augstāko, stipro Dievu, kas manu lietu izvedīs līdz galam. Viņš sūta no debesīm man palīgu, viņš stāv man klāt, kad mans naida pilnais vajātājs vēro pret mani savu nievājumu. Dievs sūta no debesīm savu žēlstību un uzticību, mana dzīvība norit starp lauvām. Es esmu savu naida pārņemto ienaidnieku vidū, starp cilvēkiem, kuru zobi ir šķēpi un bultas un kuru mēli ir ass zobens. Pacelies, Dievs, augstu pāri pār debesīm, pār visu pasauli, lai izplešas tava godība. Viņi izlikuši tīklu maniem soļiem, mana dvēsele ir nospiesta. Viņi izrakuši manā priekšā bedri un paši tanī iekrituši. Mana sirds ir droša. Ak, Dievs, mana sirds ir droša. Es dziedāšu un spēlēšu. Mosties, mana dvēsele, mosties, arfa un cītara. Es modināšu rīta blāzmu. Es tev pateikšos tautu starpā, kungs. Es dziedāšu par tevi slavas dziesmas tautu vidū, jo tava žēlstība ir liela līdz debesīm un tava uzticība līdz padebešiem. Pacelies, ak Dievs, pāri par debesīm un izplet savu godību pār visu pasauli. Būšu pateicīga, ja abonēsi Ikdienas maizes kanālu. Tiekamies drīz!